Re, viss ēters ir te! Reformas faktiski nav notikušas. Tāds ir valsts kontrolas secinājums, vērtējot 2017. Gada valsts pārvaldes reformas plāna īstenošanu. Ir veiktas darbības un īstenoti plānā ietvertie pasākumi, taču tie nav veicinājuši galvenā mērķa, proti efektīvas, atbildīgas un elastīgas valsts pārvaldes iedibināšanu. Turklāt reformas tvērums ir ļoti šaurs. Par plānu īstenošanu atbildīgā valsts kancelēja sola turpināt darbu pie valsts pārvaldes modernizācijas un vairāk Ilja Koziņas. Skaļākais reformas plāna pasākums – valsts pārvaldes darbinieku skaita samazināšana nav īstenojusies. Formāli daļas loģi tika samazināti, bet vienlaikus izveidoti jauni amati. Tāpat netika izpildīts solījums augstāko vadītāju atlīdzības apmēru, sasaistīt ar sniegumu rādītājiem. Līdz ar to laika posms no 2017. Gada līdz 2021. Gadam Latvijas valsts pārvaldes attīstībā nav klasificējams kā reformu periods, atzīst valsts kontroli. Par plāna izpilda atbildīgā valsts kancelēja skaidro, ka tas ir politiskā kompromisa rezultāts. Tikai pēc tam, kad tika pieņemts lēmums, šis plāns ir palicies tieši tāds, kāds viņš ir. Bez ļoti skaidri noteiktiem mērķiem, bez ļoti skaidri noteiktiem uzdevumiem, kas kuram ir jādara. Un tādējādi arī ir ļoti grūti panākt būtiskas izmaiņas, ja? Šīs te izmaiņas nav paredzētas īsti šajā plānā. Ja? Taujāta par izcinājumiem Pauloviči norāda, ka nākošo divu nedēļu laikā valsts kancelēja nāks klajā ar redzējumu par valsts pārvaldes attīstības virzieniem. Tie būs saistīti ar pasākumiem, ko nav izdevies īstenot līdz šim. Piemēram, atbalsta funkciju centralizācija. Mums ir ļoti svarīgi, lai valsts pārvalde kļūst par vienotu, organizācija kā vienots darba devējs, un mēs tādējādi varam vienot pāraudzīt, kas valsts pārvaldē notiek. To mēs noteikti vēlamies turpināt. Valsts kontrolas ziņojumā arī secināts, ka valdības un ministru prezidenta atbalsts plāna īstenošanā faktiski izpalika. Tajā pašā laikā Krišjāņa Kariņa valdības deklarācijā ir apņemšanās turpināt plāna īstenošanu, īpašu uzmanību veltot valsts pārvaldes funkciju centralizācijai un birokrātijas mazināšanai. Uz jautājumu, kāpēc tas nav izdarīts, Kariņš atbildēt nevarēja saspringtā darba grafika dēļ. Kariņš uzskata, ka atbildīgajām institūcijām ar valsts kontrolas atzinumu ir jāiepazīstas, ieteikumu un secinājumi jāņem vērā, norādīja viņa preses sekretārs Sandris Sabājevs. Vēl viens valsts kontrolas pārmetums attiec uz reformas tvērumu. Tas esot pārāk šaurs, jo pasākumi attiecās tikai uz ministrijām, to pakļautības iestādēm un vēl dažiem resoriem, bet neietvēra pašvaldību iestādes, neatkarīgās institūcijas vai, piemēram, valstī piedarošos uzņēmumus. Šobrīd valsts uzņēmumu darbu pārauga 13 institūcijas, un tieši šī ir tā joma, kur vajadzīga lielāka centralizācija. Šī valdība, būtībā nav bijis neviens tāds līderis vai īpašnieks šai reformu principam, kā tad virzīties uz priekšu. Tad neviens to īsti uz saviem pleciem nav ņēmis. Tad tas rezultāts ir tāds, ka ir gluži vienkārši status quo. Nākotnē valsts kancelēja plāno pievērst lielāku uzmanību tam, kā labāk atalgot valsts pārvaldes darbiniekus, apmācīt un noturēt viņus valsts pārvaldē. Tāpat tiek domāts par darba vidi pēc Covida, jo ne visi darbinieki, kuri šobrīd strādā attālināti, vēlēsies atgriezties pilna laika klātienes darba režīmā. Ilja Koziņas, Olavs Peršivits, Latvijas televīzija.